fun game, great atmosphere. We had a lot of fun playing, and we enjoyed every minute of it, and we expect the same tomorrow. Actually, in the end of the second period, you started just to crash the Donbas. What the coach said in the period after the second period in the interference, and how did you make that? We knew we needed to come out and play hard. I mean, we took it to them second half of the game, and it was a fun win, and we got to enjoy it, but it's a new game tomorrow, and we're still behind in the series, so we got to come back tomorrow and win. Thank you, Raj. Kā tu vari komentēt visu to, ko tu redzēji, diemžēl nevis laukumā esot, bet malā stāvot? Šodien bija ļoti labi, es uzskatu. Pirmās divas spēles, es mūsu smulsēji spēlēju, bišu vājāk, bet šodien bija tiešām bija labi, skatām spēle. Tavuprāt, kurā brīdī Čaļi atrada to lūzumu punktu, kad nu, vienkārši viņi sagrauga domas? Man liekas, tur bija vairāk tāda, nu tāda likumsakarīga, tur pieņemsim, ka vārds ir nomainīja un tāda. Nu daudz tādu vien konkrēti to nenosaukšu. Šodien mēs piedzīvojām tiešām lielisku spēli, lielisku uzvaru un tad acīm redzot, ka mājas laukums, mājas sienas dara daudz vairāk nekā izbraukumā. Protams, ka cik tur es neatceros, tu laikam zini, cik bija skatītāji, ka tie kaut vēl apmēram 8-9 tūkstoši cilvēki jūt līdzi un tomēr tad, es domāju, tā viņa enerģija nekur nepaliek, viņa tomēr arī nāk pie mums un palīdz mums tagad. Protams, savās mājās vienmēr patīkamāk spēlēt. Vienā brīdī vārti sāka birt kā no pārpilnības raga. Kas notika tajā brīdī, jo Donbass, nu jāsaka, atklāt viņi salūza? Tas arī notika. Nu, mēs laikam viņus mazliet salauzām un tajā brīdī izmantojām savas situācijas. Un tad arī birti tie vārti. Brīdī, kad jūs dzirdējāt to, ka līdz tajā 8. vārtus pieprasīja? Nu jā, kaut ko tādu dzirdēju, bet nu, nesanāca. Labi, paldies.